Jums, kā patērētājiem, iepērkoties Eiropas Savienībā, ir tiesības. Tiesības uz godīgu reklāmu, tiesības uz skaidriem līgumiem, kuros nav iekļauta netaisnīga noteikuma, tiesības atteikties no internetā iegādātās preces 14 dienu laikā, tiesības 2 gadu laikā pēc preces iegādes pieprasīt, lai bojāto preci salabo vai aizstāj ar jaunu, tiesības saņemt bezmaksas palīdzību no Eiropas patērētāju centriem. Pirms veikt pirkumu, noskaidrojiet savas tiesības. Izmantojiet tās, ja rodas nepieciešamība.